Re, viss ēters ir te! Par spīti Krievijas provokācijām Ukraina joprojām saglabā mieru, norāda Ukrainas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Miščenko. Šodien pie Ukrainas vēstniecības tika pieminēti Maidana dalībnieki, kas pirms 8 gadiem par savas valsts neatkarību no Krievijas samaksāja ar dzīvību. Vēstnieks norādīja, ka atceres diena ir arī brīdis, kad apliecināt stāšanos pretī jauna iebrukuma draudiem no Krievijas. Plašāk stāsta Māris Klūga. Pirms 8 gadiem protesti Ukrainā valsts attīstības trajektoriju pavērsa rietumu virzienā. Tā brīža varas iestādes centās kustību apturēt ar spēku, un 20. februāris kļuva par Maidana asiņaināko dienu. Ukrainā 20. februāru atzīmē kā debesu simtnieka dienu. Šodienas vecīšu iedegšana notika arī pie Ukrainas vēstniecības Latvijā. Ukrainas vēstnieks norāda, ka ar Maidanā kritušo piemiņu tiek apliecināta vēlme cīnīties par Ukrainas neatkarību šodien. Visa informācija liecina, ka iespējams Putinam šobrīd atkal ir nodoms uzbrukt Ukrainai. Arī mēs tāpēc šodien šeit esam sanākuši, lai parādītu vēlmi cīnīties. Mēs cīnīsimies par savu neatkarību, un es esmu ļoti priecīgs, ka Latvija, NATO valsts, ASV un starptautiskā sabiedrība apvienojas atbalstā Ukrainai šajā izšķirošajā brīdī mūsu vēsturē. Pēdējās dienas vēstnieks sauc par īpaši satraucošām. Viņš norāda, ka Krievija cenšas eskalēt situāciju Ukrainas austrumos, lai mākslīgi radītu iemeslu iebrukumam. Mēs mēģināsim saglabāt mieru. Mēs sekojam visiem incidentiem un izvietojam spēkus to robežai. Esam gatavi cīnīties, ja viņi uzbruks Ukrainai. Bet tagad mēs saglabājam mieru. Mēs ļoti labi saprotam, ka Putins provocē Ukrainas armiju. Kādēļ esat ieradies šeit šorīt? Nu, dzirdēju ziņās par radio, ka tāda akcija ir. Nu, es domāju, jāatnāk tas jāatrauc uz pilsonisko pozīciju, jāparāda, ka mēs atbalstam Ukrainu un lai viņi turās. Jo, kas viņi arī varētu teikt, arī pa mums cīnīsies, pa mūsu brīvību. Ar svecīšu iedegšanu noslēdzas Rīgas pašvaldības izziņotā Ukrainas nedēļa, kuras laikā galvaspilsētā ar dažādiem pasākumiem tika pausts atbalsts Ukrainas suverenitātei un integrācijai Eiropā. Māris Klūga, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.